tad ir tā kā tāda anekdote, ka viņš brauc uz Valdemāru pilu, gleznot tās veidzirnavas, domādams, ka tur ir daudz, bet izrādās, tā ir vienkārši dzirnava iela, ka viņš nav sapratis to ceļvedību norādīto. Uguns Kulme ir dzimis Jēkabpilī, jeb kā toreiz sauc Jēkabmiests, pie Daugavas, un viņa tēvs bija kaļķu deģis tur. Un, nu, var saprast, ka tā ir tāda diezgan laba situēta ģimene, jo tēvs gan brālim varēja palīdzēt mācīties studēt Pēterburgā, gan arī Ugam. Un, nu, tas bija ļoti nozīmīgi, jo ne jau daudz latvieši varēja braukt, mācīties uz, nu, faktiski tās laikā, tā laikā bija tā pati valsts, bet, nu, Krievijas impērija, bet tās bija ārzemes. Viņš par mākslinieku beigās kļuva pateicoties brālim. Otos Kulme studēja Pēterburgā, Štiglicas centrālajā tehniskā zīmēšanas skolā. Nu, tā bija tāda pati augstskola kā Mākslas akadēmija, bet tieši veltīta dekoratīvajām mākslām un scenogrāfijai. Viņš tātad kļuva par scenogrāfu. Un tad, kad Uga, nu, brāļi iespaidā interesējās par mākslu, tad viņam bija visas iespējas. Viņam bija krāsas, viņš gāja tur gleznot, ainavas apkārtējās. Tad, kad viņš Rīgā mācījās vidusskolā, tad gāja uz izstādēm un iepazina to mākslu, nu, cik nu, Latvijā varēja. Un nolēma, ka viņš gribētu studēt Pēterburgā, bet es saprotu, ka, nu, vecāki droši vien bija pretī, kad otrs brālis atļūst mākslinieks, un tā viņš sāka studēt jurisprudenci Pēterburgas universitātē. Faktiski jau karš viss izjauts, pirmais pasaules karš, jo mākslinieki, kuri, nu, viņiem bija vidējā izglītība, viņi bija pietiekami izglītoti, viņus vienreiz nosūtīs karskolām. Nu, un brālis Oto jau karoja Galīcijas frontē, nu, un Ugu savukārt nosūtīja uz Aizkaukāzu, uz tagadējo Turcijas teritoriju. Nu, un tur, nu, viņš vairāk nodarbojās ar ceļu tiltu būvniecību, bet, nu, vienalga tā kara laiks ir kara laiks, un daži zīmējumi no tā laika ir, bet ir vairāk tādi interesi par etnogrāfiju, par dabu. Viņam pasliktinājās veselība. 1917. gadā viņš atgriezās Petrogradā. Tajā laikā viņš jau bija precējies ar savu pirmo sievu Elizabeti. Nu, un atgriezās viņš Latvijā. Tad, kad bija notikusi pirmā Rīgas mākslinieku grupas izstāde, un kad bija miris Jākabs Kazāks, un tātad viņš ieradās būtībā uz Kazāka bērēm, un to viņš arī atmiņās raksta, kad viņš Kazāku nekad nav redzējis dzīvi. Uga ļoti aktīvi sāka darboties. Nu, faktiski brālis viņu tur piesaistīja, bet arī, arī brāļa sieva, Marta Skulme jau bija Rīgas mākslinieku grupā.
Un viņš ļoti aktīvi gleznoja. Un tieši tajā laikā visa Rīgas grupa aizrāvās ar kubismu. Un arī Ilgas Kulmu sāka gleznot kubistiski. Viņš gleznoja Jēkabpils ainavas. Nu, tā būtībā nu, ļoti nosacīti varētu teikt. Tās ir mājiņas kā kubiciņi, un baznīca, un mākonīši, viss nosacīts. Bet viņš esot gleznojis dabā. Kulmu bija arī fotogrāfs, pats viņš fotografēja, ir vesela nu, tāda kolekcija, ko var teikt kad par viņu dzīvi, ko viņš pats fotografējas, liela daļa no tām ir. Interesanti, ka daudz fotogrāfijas ir darināts izmantojot autoknipsi, ja, kad uzstātu automātisko knipsēšanas pēc cik tur sekundēm, pēc kādu laiku, un tad pats tas, kas visu to fotogrāfs arī tur aiziet un nostājās tajā vietā, kur viņš ir izraudzījis, un viņš tajā bildē ir. Un tādas fotogrāfijas ir kopā ar Ģedertēlijās, kur viņi glezno, pie Koknesas pilsdrupām, kur viņi ir pie Pērs ūdenskrituma. Nu, tas ir tāds vienreizējs attēli, manuprāt, nu, mākslinieka darbā. Tad notiek pavērsiens Ugas dzīvē, jo nu, viņam kaut kā nesaprašanās ar sievu, sievu izdara pašnāvību. Nu, un viņš to, protams, ļoti smagi pārdzīvo, un kad, nu, ka lielā mērā viņš ir arī nav pievērsis uzmanību. Nu, un drīz vien arī viņa dzīvē vienāk jauna sieviete, tā ir Ksenija. Viņa ir ārste, dietoloģe, tad arī piedzimis dēls Jurģis. Un tas ir laiks, kad Uga arī glezniecībā pārvēršas. Viņš pievēršas galvenokārt ainavai, tādai ekspresīvai, krāsainai. Glezno arī aktus, sieviešu kaila figūras, bet galvenokārt ainava. Bet Ugam bija svarīga vieta, geogrāfiskā vieta. Viņš dzīvoja Ausakļielā pie Andrejas salas. Un tur viņš ir daudz gleznojis, ostu viņš ir gleznojis. Bet ļoti daudz arī Jēkabpilī apkārt tur savā dzimtā vietā. Un viņš braukā uz Kurzemes jūrmalu un uz Daugavpilī. Un visur, kur viņš kā tāds jaunatklājējs brauc. Un kas viņu īpaši fascinē tajā laikā, tās ir veidzirnavas. Viņš ir ļoti daudz veidzirnavas gleznojis. Nu, tagad tās vairs nav saglabājušās. Bet viņš pilnīgi tā kā, nu, kolekcionēja. Veidzirnavas, tās ir nu, vienkārši kā tāds monumentāls, tās ir tāda monumentāla celtne, kurā ir spēks. Ja? Tas arī ir simbols. Tas ir kā laika rats, kā mūžības rats, kā kaut kas pamatīgs. Un tas viņus saistī, un viņš tā kā tāds dokumentālists. Ja? Ir arī stāsts, kā Uga devās no Jēkabpils gleznot Veidzirnavas, ņemot līdzi savu dēlu, 4-gadīgo Jurģi, un māsas dēls, viņa no Jēkabpils ar kuģīti gulbis pārcēlās uz Krustpili, no dzelzceļa aizbrauc uz trepi, tur izskāpa un vēl pāris kilometrus gāja kājām. Mazais Jurģītis bija, jeb Jurītis, kā viņa toreiz sauc, bija tēvuma kukuragās. Abi tie māsas dēli tie tur stiepa tos gleznošanas piedarumus, ja. Un ir fotogrāfija, kur ir tās dzirnavas un kurā trīs tie puikas ir. Tā kā Ugam bija līdz arī fotoaparāts un ir arī tāda glēzna.
rakstīja regulāri kritikas mēneša rakstā Daugava, kas iznāca no 28. Gada. Gan arī katrā numurā bija viņa raksti, šis ir viņa veidotais vāks, viens no, ja, no vairāk autoru dažādos gados nu, zīmēja vākus, ja, izpildīja vākus. Un te viņš rakstīja par visu kaut ko arī par atsevišķām gleznām, parasti bija kāda mākslinieka gleznas reprodukcija, un viņš nu, šo gleznu tad nu, no savu viedokļu raksturoja. Arī par visām mākslas izstādēm, kas notika, pa galvenajām mākslas izstādēm, kas notika Latvijā, pa mākslas procesiem. Viņš bija tomēr vārda mākslas meistars, un tas ir neaizmirstams, tas viņa devums regulārais Latvijas laika žurnālā Daugava, par ko viņam nācās visu pēc tam padomju laikā, jeb, kā mēs sakam, Krievu laikā par to maksāt, ko viņš nu tur bija uzrakstījis. Kaut ko par pretkrievu mākslu, kaut ko par padomju mākslu, tad viena frāze, nu, tie jau tie paši vecie krievu kāposti. Tāda frāze, tā sakot savā asprātīgā tādā valodā, tādu salīdzinājumu. Tie paši vecie krievu kāposti, mūžīgie, kas, tā sakot, vienmēr katrā virtuvē ir. Un tie arī mākslā. Nu, viņam bija īpatnēs tomēr raksturs atkal saudabīgs. Teikt, ka viņš rada ļoti daudz draugus arī nevar, jo viņš bija ļoti tieši. Un dažreiz to, ko sevī nesaredzēja, to viņš tomēr ieraudzīja, tā sakot, tur un ļoti klāji un tieši par to izteicās. Nu, lietas dažreiz nosaucīs tos vārdos tai laikā, kad to nevarēja, pilnīgi nevarēja atļauties. Īstenībā nevarēja jau Ulmaņa laikā atļauties. Un Uģis jau tā kā skaitījās, ka Ulmaņa laikā ir drusku cietējis, jo viņš bija, nu, draudzējās ar sociāldemokrātiem, ar tām aprindām vairāk, un tas jau tā, nu, it kā uz Uģi tā skatījās, ka, nu, tā kā par kreisiem tie ieskati, un viņu, viņš bija 28. Pamatskolā zīmēšanas skolonēs, viņu atlaida, tā kā kaut kādā mērā represēja. Otrā pasaules kara laikā arī viņš ir glaznojis Rīgu, kad tur bombardēja un tā. Viņi uzturējās Abardēlu, Jurģi, Tukuma apkārtnē, tur Lestena un Irlava. Un, jo tur dzīvoja tāds strādāja dakters Katlaps, kurš bija Ugams skolas biedrs, ka viņš dubultos mācījās skolā. Un tad tur viņi arī rīko izstādes un arī, kā saka, tā darbi tur tika pirkti, bet ne par naudu, bet graudā. Tās laikam iedomājās, ka par reizei noskatoties, kā viņš glazno, esmu kaut ko sapratis un iegaumējis, jo dodoties uz nodarbībām, tuvāks skaidrojums nesaņēmu. Nekad neesmu sapratis, kā laba akadēmijas sagatavošanas grupā nonāca tik nezinoši. Un arī studējot, Uga bija zīmēšanas pasniedzējis,
Viņam gāja plānāk par visiem pārējiem. Tās bija samērā stingrs, un viņa kursbiedri Jurģi pat žēloja, kā viņš dabūja no sautā par savām zīmēšanas prasmēm. Tur arī bija problēmas. Tas bija padomu laiks, kad atkal jaunie uzstādījumi. Un, nu, brālis Otos Kulma bija akadēmijas rektors, bet nu, tādēļ Ugam tur vieglāk negāja, jo bija ļoti daudz nu, tādu kolēģu, kuri tā ļoti, ļoti virzīja uz to padomju garu. Pirmā gadā, kad šeit ienāca vācieši, bija saticis vienu mākslas meistaru, nu, ļoti ievērojamu mākslas meistaru. Nu, kā jums tagad, jo Rīgas grupa bija, nodibināja mākslas, tā sakot, iecēla mākslas akadēmijā ļoti daudzus, par pedagogiem Rīgas grupas dalībnieks. Un Uga bija teicis uz to jautājumu, nu kā jūs tagad? Uga bija teicis, mēs Hitleram telegramu aizsūtījām. Nu tā, savā stilā. Pagāja tie kara gadi, 4 gadi, 40 piektā gadā atkal čekists pie mana tēva atnāk par to Hitlera telegramu. Nu, tēvs bija teicis, tas tā kā joks bija. Kā nebūtu vajadzēja. Citādi mēs būtu visi paņemti. Tā kā nu, vajadzēja tādu joku. Jā, bet tas bija aizgājis. Nu, un ar tādiem tie izteikumi figurēja un bieži vien pret tēvu brāli viņi bija, jo viņu it kā varēja, mans tēvs tā kā bija pakāpa augstāk postenī savā būdams akadēmijas rektors, bet Uga bija tikai pedagogs viens un viņu varēja nu, tramdīt. Un tā tramdīt cilvēkus. Šajā laikā Ugas glezniecība ir tās pašas ainavas. Ļoti, ļoti daudz viņš ir gleznojis skulti, zvejnieku ciemu, jūras ainavas, bet viņa tā glezniecība paliek tāda pelēkāka. Ja bija agrāk krāsaina un tāda spaidīga, ekspresīva, tad paliek pelēkāka, vienmuļāka. Nu, tas ir ļoti raksturīgi arī piemēram, Jānim Liepiņam. Un kad nu, tas padomju laiks viņus māksliniekā māksliniekus ļoti stipri ietekmēja un arī nu, tā, aizlauza. Un, piemēram, ainava un portrets skaitījās mazvēr, nu, klusā daba, mazvērtīgāk žandri. Nu, portrets vēl, tur vēl tāds nu, tā kā parādes portretu varēja gleznot. Jo galvenais bija figurāls kompozīcijas pa vēsturi revolucionāro un strādnieki, kolhoznieki. Nu, tā bija tā tēma, kas saka, bija. Nu, un Uga jau mēģināja kaut ko gleznot, bet nu, tie darbi ir nu, tā, ļoti vāji, jo nu, pirmkārt viņš nav figurālists, un otrkārt nu, viņš nevar gleznot to, ko viņš neizjūt un
kas viņam nedara. Un viņš vienmēr atgādināja to, ko viņam bija teicis viņa dubultu ģimnāzijas skolotājs Rudolfs Jirgens. Kad katram cilvēkam vajag darīt to, nelaist bojā savu talantu tur, kur viņš izdarīt varētu sabiedrībai visvairāk, un nevajag noniecināt šīs spējas.